Latvijas Banka laiž klajā Latvijas ugunsdzēsības 150 gadu jubilēju veltītu 5 eiro sudram kolekcijas monētu, tādējādi godinot ugunsdzēsēju profesionalitāti un ikdienas varoņdarbus sabiedrības labā. Monētas grafisko dizainu veidojas mākslinieks Henris Vorkals, kurš iedvesmu guvis kā no Latvijas, tā no pasaules ugunsdzēsības vēstures. Pirmais, ko es darīju, es aizgāju uz ugunsdzēsības muzeju, un apskatījos, kas šai monētai būtībā tāda heraldiskam risinājumam, kāda raksturīgākie elementi, grafiskie elementi, kādi raksturīgākie simboli mūsu Latvijas ugunsdzēsībai. Tad es te rekur atradu, ja, kas mums ir Maltas krusts, tad šie atribūti, ķiveres un tie darbarīki, ja, akal Maltas krusts, tad Russo Balt automašīna, un tad arī, piemēram, šeit tas ir 85. Gada ugunsdzēsēju biedrības karoks, ja, tad atribūti ir, tas ir no Maltas bruņinieku tradīcija, kad tie divi bruņinieki, divi ugunsdzēsēji, un tā pa vidu ir heraldika, ja, tos elements paņēma no muzejā, ko es ieraudzīju. Monētas aversā redzam ugunsdzēsības simboliku un ugunsdzēsēju tēli, savukārt reversā ugunsdzēsēju komanda ratos, dūmu un liesmu ielokā. Drosmīgos vīrus bīstamajā uzdevumā pavada suns un kā stāsta mākslinieks, kādreiz četrkājainie draugi bijuši neatņemami komandas locekļi. To ūdens ūkni vilka pajūks zirgi, ja? Bet tā kā zirgi baidās no uguns, ja? Tad tajā ugunsdzēsēja komandā obligāti bija suns. Tas šeit man viņš ir. Tas ir, sākumā man it kā prasīja, kāpēc tas suns, ja, ka tas it kā dekoratīvi, jo parasti, ka tas brauc ugunsgrēku dzēs, tad skriem bērni līdzi un viss tas liels tāds tracis, ja, un suņi arī, protams. Bet izrādās, suns ir komandas loceklis, jo kamēr dzēš, suns pieskat nomierina zirgus. 1864. Gadā notika Rīgas brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrības dibināšanas sanāksme. Nākamajā gadā apstiprināja biedrības statūtus un Rīgas brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrību uzsāka savu darbību. 150 gadus atpakaļ 17. Maijā pirmā ugunsdzēsēju apakšvienība organizēta izbrauca uz ugunsgrēku dzēšanu. Šis ir uzskatāms par mūsu ugunsdzēsības pirmsākumu Latvijā, un šogad atzīmējušo gadadienu Latvijas Banka ir laidus klajā piemiņas monētu ugunsdzēsībai 150, kas ir kā apliecinājums tam un pateicības vārdi par nesautīgo pašaizliedzīgo darbu gan ugunsdzēsējiem, gan arī informācija sabiedrībai, ka šāds notikums ir noticis. Es gribētu pateikt, izmantošu izdevību pateikt lielu paldies visiem, kas ir ieguldījuši lielu, milzīgu darbu ugunsdzēsības attīstībā Latvijā. Daru to vēl joprojām, tas ir vairāk domājot par veterāniem, kā arī tiem cilvēkiem, kas ikdienā steidzas palīdzēt cilvēkiem, glāb cilvēku dzīvības, pašaizliedzīgi rīkojās, darot savu darbu. Latvijas ugunsdzēsības 150 gadu jubilējai veltītā 5 eiro kolekcijas monēta kalta Nīderlandē, un tās maksimālā tirāža ir 10 000 eksemplāru.